Kā palīdzēt modu vai sarežģītajos drošības laikos ir viens no galvenajiem tematiem, ko šodien vizītē Moldovas galvaspilsētā Kišiņevā. Latvijas parlamenta delegācija pārunā ar Moldovas amatpersonām. Moldova ir Ukrainas kaimiņu valsts un jau iepriekš Krievijas agresīvajā retorikā minēta, ka iespējamais nākamais uzbrukuma mērķis. Moldova nav nec NATO, nec Eiropas Savienības dalībvalsts, līdz ar to tai ir vajadzīgs sabiedroto atbalsts. Moldovā pat labanā atrodas arī mūsu filmēšanas grupa operators Ingus Graudiņš un žurnāliste Īna Strāstiņa. Moldova teritorijas ziņā ir divas reizes mazāka nekā Latvija, un arī pēc iedzīvotāju skaita tā ir līdzīga mums. Šeit ir vairāk nekā 2 miljoni iedzīvotāju, bet Moldova nav nec Eiropas Savienības, nec NATO dalībvalsts, un tā ir Ukrainas kaimiņu valsts. Un bieži vien Krievijas agresīvajā retorikā ir minēts, ka ja Ukraina kritīs, tad Moldova būs nākamā. Un Moldovai nav savas spēcīgas armijas, kas varētu valsti aizstāvēt. Līdz ar to Moldovai ir ļoti svarīgs sabiedroto atbalsts. Un tieši tādēļ šajās dienās Moldovas galvaspilsētā Kišiņevā ir Saeimas delegācija, ko vada Saeimas priekšsēdētājs Edvards Smiltēns. Kopā ir ar deputātiem Andris Prūdu un Rihardu Kolu no Eiropas un Ārlietu komisijas. Un viņi šeit tiekas ar Moldovas amatpersonām, ar Moldovas parlamentu vadību, Moldovas prezidenti Maju Sandu, Moldovas ministru prezidentu, sabiedrības pārstāvjiem, lai tad runātu, ko Latvija, kā Eiropas Savienības un NATO dalībvalsts un liels Ukrainas draugs, var palīdzēt Moldovai, kas arī atrod šajā lielo draudu situācijā. Un lūk, ko pēc tikšanās mums sacīja Edvards Smiltēns. Es domāju, visspilgtāko tēzi un patiesāko pateica Sandu. Viņa teica, vienīgais veids, kā nodrošināt Moldovas demokrātijas pastāvēšanu, ir tad, ja Moldova kļūst par Eiropas Savienības dalībvalsti. Tas ir principiāli svarīgi. Šobrīd sabiedrība tic, uzticas tam, ka tas ir iespējams, un viņi to piedzīvos pēc iespējas īsākā sataustāmā laikā. Šobrīd Krievija arī ļoti labi to saprot. Viņi mēģina vilkt atpakaļ Moldovu visiem spēkiem. Moldovai ir ļoti svarīga arī Latvijas pieredze ceļā uz Eiropas Savienību, ja Moldova ir Eiropas Savienības kandidāta valsts, un šeit interesē, kā mēs esam šajā ceļā sevi veidojuši, proti kā mēs esam tikuši galā ar korupciju, kā cīnījušies ar pārmaiņām tieslietu sistēmā un tamlīdzīgi. Tas viss arī šeit interesē Moldovas pusi un, protams, mūsu atbalsts, kā jau minēja Eiropas Savienības un NATO sastāvā esot un, protams, kā Latvija šajā ziņā Moldovai var palīdzēt, uzrunājot arī citas valstis. Un jāteic, kā piemēram šeit Kišiņevā, tad, kad sākās Krievijas iebrukums Ukrainā 24. Februāra rītā, šeit varēja dzirdēt sprādzienus, jo galvaspilsēta Kišiņeva ir tikai 80 km attālumā no Ukrainas robežas. Tādēļ gan praktiski, gan emocionāli šo Krievijas izvērsto karu Ukrainā šeit jūt ļoti. Un jāteic arī, ka Moldovas drošības situācija būtiski sarežģīja arī Piedņestras reģions, startautiski neatzītā Piedņestra, kas sevi ir pastudinājis par separātisku zemi un kurā Krievijas federācija jau ilgstoši uztur arī vairākus tūkstošu savu karavīru. Un, protams, tas arī Moldovas situāciju padara ļoti sarežģītu. Bet vairāk stāstīsim raidījumā Panorāma. Īna Strāzdiņa, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Kišiņevas, Moldovā.